Kristīgās televīzijas skatītāji, šodien pirmdienas, otrdienas rītas, atvainojos, šodien otrdienas rīts, un iznāk ēterā raidījums Kristīgās liecības. Un šodien ar jums kopā ēterā raidījumu vadītājs Armands Siķis, un goda viesis studijā šajā rītā ir Inga Mērtene. Es esmu sveicināta, māsa Inga. Sveiks, Armand! Jā, tad es atgādinu, ka šie raidījumi Kristīgās liecības ir veltīts, lai pagodinātu Jēzus Kristu, un tad šajos raidījumos cilvēki stāsta savu dzīves stāstu, kā viņi ir atgriezušies pie Kristus, tad atgriešanās stāsts. Un jā, es vēlējos pajautāt māsa Inga nedaudz pastāst par sevi. No kurienes tu esi, kur tu dzīvo un tā tālāk? Es vispār esmu no Talsīm. Pašlaik es dzīvoju Rīgā. Jau ir trešais gads, kad Rīgā es dzīvoju. Jā. Skaidrs. Jā, priecājos ar Inga, ar tevi būt šajā studijā, šajā rītā. Un Inga ir dedzīga kristiete, viņa kalpo Dievam, viņa ir atdevusi savu dzīvi. Tiešām. No visas sirds ir atdevusi tam kungam un dzīvo viņa gaismā, dzīvo viņa patiesajā gaismā, viņa lasa Bībeli, lūdz Dievu, tā ir tā, ziniet, kā kristiešu ikdiena, ja mēs esam atdevuši savu dzīvi Dievam, mēs ejam šo ticības ceļu un mēs esam laimīgi, jo Kristus ir mūsu sirdīs, viņš ir mūsu dzīves kungs, viņš ir mūsu dzīves glābējs, mēs esam tik laimīgi, jo Jēzus Kristus ir izmainījis mūsu dzīves un mums katra diena ir kā svētki. Mēs piecējāmies un kā Dievādā ir teikts, ja, kad Bībelē ir rakstīts, kad vai mēs ceļamies, vai mēs ejam gulēt, Dievs ir ap mums, ja, lai kur mēs arī ietu, viņš ir mums klātsošs un tā tālāk. Bet mums ir bijis ceļš, mīļiem. Es domāju, katram no mums, kas šajā rītā skatās, kas ir atdevuši savus dzīves Jēzum Kristum, ir bijis ceļš. Ir bijis ceļš pie Dieva. Un katram šis ticības jeb atgriešanās stāsts, ticības ceļš jeb atgriešanās stāsts ir nu, dažāds, ja, teiksim tā, un katram ir īpaši stāsts. Jā, un ja es arī saku, kad mēs atdodam viņam savu dzīvi, viss, kas ir bijis, ir pagājis, viss ir tapis jauns. Jā, mēs šodien dzīvojam kā no baltas lapas, ja, un mūsu grēki ir nomazgāti, mēs esam tīri, mēs esam svēti, un mūsu ceļš ved uz debesīm. Jā, bet mēs gribētu šodien arī es, un es domāju arī visi kristīgās televīzijas skatītāji, tā dargie televīzijas skatītāji, jūs arī gribat dzirdēt šo stāstu, kā Inga iepazina Jēzu Kristu un kā Jēzus Kristus ienāca viņas dzīvē. Tā kā es došu vārdu tev, Inga, pastāsti savu atgriešanās stāstu, kā varbūt sāc no bērnu kājām, jā, nedaudz pastāsti par savu ģimeni, par savu bērnību, un tā, un kā tas ceļš noveda pie Dieva kājām, pie tā kunga kājām, un mēs zinām, mēs katrs esam locījuši tie, kas ir atdevuši savu dzīves, mēs esam locījuši ceļš Jēzus Kristus priekšā, un teikšu, kungs, piedod mums mūsu grēkus, ienāc mūsu sirdīs, un esam mūsu par dzīves kungu un glābēju. Jā, Ingai atkal parādījās tās svītras, tad atpakaļ. Labi, Inga, tad pastāst nedaudz par savu ticības stāstu, jā. Savu atgriešanās stāstu. Es dodu vārdu tevi, Inga. Bērnībā es vienmēr zināju, bija tā sajūta, kad ir Dievs, es vienmēr zināju, kad ir Dievs. Bet es nezināju, par Jēzu es nezināju. Jā. Par Jēzu man neviens nebija stāstījis. Un Jēzu es satiku pati. Jēzus satiku tad, kad no, teiksim, nepareizās dzīves, es nonācu, es biju desmit dienas cietuma kamerā, un tur uz sienas bija rakstīts, Jēzus tevi mīl, tad tikai es sāku saukt uz Jēzu, un tad Jēzus atnāca. Tās tā interesanti, jā, kad tieši tajā brīdī, kad liekas, kad ir viss sliktāk, kad tad arī Jēzus atnāca.
Un tā brīdī man bija tāda sajūta, ka es varētu uz tās sienas uzzīmēt Jēzu. Un jā. Es domāju, nu nav labi tur tādā netīrā vietā zīmēt Jēzu. Un tad man bija tā doma tāda, ka es kaut kad uzzīmēšu Jēzu, tādu tā kā es viņu redzēju. Bet tad, kad es iemācīšos labāk zīmēt. No tā brīža arī es sāku gleznot. Un sākumu tajā cietuma kamerā es uzzīmēju rozi, zirgu un suni. Jā. Un es nekad to nebiju zinājis, es zināju, ka es to nemāku uzzīmēt. Svēti, jā. Bet bija tā, kad atnāca svētais garš, kad bija tā, sāka birt asaras, straumēm bija asaras, un nāca tā iedvesma, kad nāca Dieva vārds, un nāca tā iedvesma, kad es dzēsu no tām sienām, tur sarakstītas visādas riebeklības, un sarakstītas tā, nu, gan labs, gan slikts, gan labs, gan slikts, un tad es visu to tā kā dzēsu nost, un es zīmēju to, ko man Dievs rādīja, un es rakstīju to tekstus, kas man nāca ārā. Un tad man Dievs teica, un tad man viņš teica, piedod saviem ienaidniekiem, jo viņi nezin, ko dara, un viņš atkārtoja to 3 reizes. Un man tas ir tā palicis, un tā... Nu, tā pirmā mīlestība, tas viss, kad man neviens to nestāstīja, kad ir jānožēlo kaut kādi grēki vai kas, bet Jēzus pats man to parādīja, un es arī tad nožēloju visu, un atnāca tas, kad jā, atnāca tā grēka atziņa, kad es esmu vainīgi, jo līdz tam es domāju, ka visi citi ir vainīgi, un ka visi man dara pāri, un es nekur neesmu vainīgi. Tieši tad, kad atnāca Jēzus, tieši atnāca arī tā grēka atziņa, kad es sapratu, kad savu vainu. Un tad man likās, es tik slikti es jutos. Un pēc tam, kad es to nožēloju, tad atnāca tā brīvība, atnāca. Un tad es sapratu, ka nu, cilvēks vienalga, kur viņš atrodas, viņš var saņemt šo brīvību, to iekšējo brīvību, ka tā brīvība ir iekšēja. Jo viņš var arī būt, teiksim, pilī, un viņš var būt nebrīvs, un viņš var atrasties vissliktākajā vietā, un viņš var būt brīvs. Amen. Jo tā kā pasaulē visu laiku ir tas, ka traucē, ir visādas lietas mums viss apkārt, kas traucē sadzirdēt, kas traucē saredzēt, bet tad, kad tu esi viens ar Dievu, ka tev pilnīgi nekas nav apkārt, tad ir tas brīdis, ka tu var saredzēt un sadzirdēt vislabāk. Tā. Amen. Es atvainojos, mīļie TV skatītāji, mums ar tehniskām kļūmēm, ka mums reizēm ir tādas strīpes pāri ekrānam, tā kā, bet es no sirds atvainojos, bet mēs izgājām ēterā, redzot šo problēmu, ja, jo nebija vairs tā laika tur visu sakārtot. Es atvainojos par to, bet izskan liecība, un mēs gribam, lai šī liecība izskan šajā rītā, lai šodien jūs sirds tiek aizkārts. Un Dieva vārdā ir teica, ka nāciet visi pie manas, kas bēdīgi un grūtsirdīgi, es jūs gribu atvieglināt. Mana nasta ir viegla, un mans jūks ir patīkams. Un mēs redzam, ka Inga, atrodoties šajā cietuma kamerā, viņa piesauca Jēzus Kristu, un viņa ieraudzīja šo virsrakstu, kad Jēzus Kristus viņu mīl, kad Jēzus Kristus viņu mīl, un tas aizskāra viņu sirdi, un viņa saprata, ka ir kāds, kas viņu mīl, viņa atvēra sirdi mīlestībai, patiesai mīlestībai, jo nu, mīlestības ir dažādi šī pasaulē, ir agapas mīlestība, beznosacījuma mīlestība, ir eros mīlestība, tad seksuālā mīlestība, ir filio mīlestība, ja tā ir tā, jūtu mīlestība, ja tā emociju mīlestība, ka mums ir rozā brīles, ja, un ka mēs ieraugam otru pusīti, un mums ir rozā brīles uz acīm, un viss, un tas ir tas cilvēks. Bet Inga iepazina Jēzus Kristu, ja, un Jēzus Kristus ienāca viņas dzīvē, viņš mājo viņas sirdī, viņa ir priecīga, ja. Es zinu, ka Inga ir ļoti daudz liecības, un jau pagājušo reizi, ka viņa liecināja, viņa jau liecība izskanēja, bet es aicināju vēl Ingu
jo viņai ļoti daudz liecības par to, ko Dievs ir darījis viņas dzīvē. Tāpēc pastāsti varbūt vēl kādas liecības, ko tas kungs ir darījis caur tevi. Tu atdevi savu dzīvi Jēzum Kristum, un kas notika tālāk tavā dzīvē? Tālāk es sāku, tālāk es nonācu Jelgavā, tā ir psihiatriskajā slimnīcā. Es biju tā kā uz motivācijas programmu, un tad, kad es tur biju, tad es vispār nesapratu, kur es braucu, bet tad, kad es tur biju, tad man arī bija tik ļoti slikti bija, un es sapratu, ka es tur neko nevaru izdarīt, un tad es raudāju, un es saucu uz Jēzu, un es prasu, kāpēc es esmu šeit, jo arī visi tie, kas tur bija, viņi saka, tu neizskaties tā, kā mēs visi pārējie, kāpēc tu esi šeit? Man uzdeva visu laiku to jautājumu, kāpēc tu esi šeit? Tad arī Jēzus uz manīm runāja, un viņš te atbildēja, un viņš teica, man atkal sāk birt tās lielās asaras, un man teica, lai tu izvestu pārējos. Lai tu izvestu no šejienes pārējos. Un pienāca pie manīm divi puiši tādi, krieviski runājoši, un ar plikām galvām, viens tetovēts no galvas līdz kājām, un man tā ir pilnīgi tā jau jocīgi palika. Un viņš tāds, tas ar pliko galvu, viņš tāds ar tādu uzbraucienu, un viņš saka, nu, ko tu te raudi? Un viņš tāds manī, nu, ko tu raudi? Un viņš saka, nu, jāiet būs. Nu, es biju tieši pirms tam pie tā psihologa, un viņš saka uzreiz, pirestaņeš ir pa ģom psihologu mordu biķi, un viņš tāds. Un man no tā bailēm uzreiz es vairs nevaru paraudāt pilnīgi. Bet tā man visu to laiku, tā kā Dievs sūtīja tur Ēlijam tos kraukļus, kas viņu baro un viss, tad man arī Dievs visu laiku ir sūtījis tā kā miesas sargus un arī šinī tajā Jelgavā arī bija, kad man visu laiku šie abi divi puiši, viņi man tā kā staigāja visu laiku pakaļ, viņi man gādāja ēst un visu ko. Un es atkal viņiem stāstīju to, ka Jēzus jūs mīl, un es zīmēju tādas kartiņas visiem, un teicu, Jēzus mīl jūs. Un man tas bija tāds, es pat nesapratu, kāpēc man tas ir, bet tas Dievs to deva, Dieva gars to deva. Un es viņiem visiem teicu, ka Jēzus viņus mīl. Un pēc tam tas viens no šiem cilvēkiem, viņš bija 10 gadus, viņš dzēra katru dienu. Viņš bija ļoti spēcīga atkarībā. Viņš gandrīz nomira, viņš jau bija uz miršanas gultas, kad ar Jēzus viņu izglāba, ka viņš beidzot saprata to, kad ir jāstājās pretī tam sātanam, un kad viņš nožēloja grēkus un visu. Un Jēzus viņu izglāba, bet tas bija, es pie viņa, es braucu, es par viņu lūdzu. Tas bija ilgs laiks. Tas bija kaut kādi 5 gadi, bet rezultāts ir rezultāts. Jā. Tā bija. Amen. Jā, mēs redzam Dieva roku Ingas dzīvē, ja, kad Inga atrodoties slimnīcā, šajā psihiatriskajā slimnīcā, Dievs runā viņa sirdī, ka tu esi šeit, ja, lai izvest ārā cilvēks. Un mēs, kristieši, katrs varam šodien pateikt, mūsu tas lielākais uzvedums, ja, Jā. uzdevums mūsu dzīvē ir, lai cilvēki atgriežas pie Kristus un lai viņi atdod savas dzīves. Jā, lai cilvēki šodien iziet ārā no tās Ēģiptes, jo Jēzus teica, tas, kas grēku dara, ir grēka vergs. Ja, un ja mēs dzīvojam grēkā, mēs esam verdzībā. Un varbūt mēs tie, kas dzīvo grēkā, viņi jau pārsvarā arī to neredz, ja, jo Bībelē rakstīts, ka akls aklam ceļu rāda. Vai abi divi nekritīs bedrē. Un tad, kad mēs esam bez Kristus, tad mēs esam garīgi akli. Mēs neredzam savus soļus, uz kurien mēs ejam. Ja? Un mēs zinām, ir gaisma un ir tums. Ja? Ir Dievs un ir velns un ir krituši eņģeļi.
kuri šodien ietekmē cilvēkus, kuri šodien ietekmē cilvēku sirdis, ietekmē cilvēku dzīves, lai viņi neatgrieztos pie Kristus. Un mēs, kristieši, iepazinām Jēzus Kristu, un tāpēc mums tā vislielākā vēlēšanā šodien, lai cilvēki tiek glābti, lai viņi tiek izraukti no tās tumsas. Un vienmēr tā rakstiet no apustoļu darbiem ir manā sirdī, ja? Dievs sirds manā sirdī, kad, lai cilvēki no tumsas tiek pārcelti gaismā, no sātana varas pie Dieva, un ticībā uz Jēzus Kristus saņem grēku piedošanu un mantojumu svēto pulkā. Un arī Jēzus arī mums dod šo uzdevumu, ejiet, ja, un glābiet, ejiet un dariet par mācekļiem visu tautas, ja, tās kristīdēm tēva, dēva un svētā gara vārdā. Mums ir tas uzdevums glābt, ja, glābt cilvēku dvēseles. Un es zinu, ka Inga ir ļoti dedzīga kristieta, viņa iet un lūdzās par cilvēkiem. Es saprotu, Inga, jūs strādājat šobrīd slimnīcā, ja, jums darbiņš ir. Šobrīd strādāju slimnīcā un arī tās darbs slimnīcā es arī man vajadzēja ļoti steidzīgi darbu un es lūdzu Dievam, lai viņš man iedo tādu darbu, kur viņš grib, lai es esmu. Un es otrajā dienā nonācu tajā slimnīcā. Un uzradās tieši, kur stāstīja par to Jelgavu, kad es biju tajā psihiatriskajā slimnīcā. Un tieši viens cilvēks arī, kas bija tur, viņš atnāca, bet es viņu nebija tur ilgu laiku, es viņu nebija redzējis, bet viņš tā kā atnāk un viņš saka, kad viņa brālim darbā tur vajag un viņš tā kā atveda to savu, viņš iedeva to numuru kaut kā, es sazinījos ar to brāli un viņš saka rīt no rīta uz pirmo autobusu, tas pirmais autobuss ir pirms 5, tā kā rīt no rīta braucam uz darbu un tas bija 11. Vakarā, kad man viņš daudz pasaka un es domāju, tas tā īsti nav nopietni. Bet pēc tam es domāju, bet es taču Dievam lūdzu, ka man vajag tagad uzreiz to darbu. Un tā mēs no rīta bijām tajā slimnīcā, un tā es tur sāku strādāt, un es vēl lūdzu Dievam, vai tu tiešām tas ir tavs prāts, vai Dievs grib, lai es esmu tajā slimnīcā. Un atkal man atnāca tas vārds no Dieva, un man atnāca, ka tu esi šeit, lai liecinātu par maniem vareniem darbiem. Tad es esmu tur, lai liecinātu par Dieva darbiem. Un es tā arī cenšos, cik es varu, tik es cenšos, gribētos īstenībā vairāk, bet nu, cik es varu, tik es arī liecinu par tiem darbiem. Un īstenībā pat tā liecība, reizēm viņi ļoti iedarbojās uz cilvēkiem un viņi sāk raudāt un visam, ka Dievs ir reāls. Kad ir cilvēki, kas nekad nav sastapuši nevienu, kas liecinātu viņiem par Dieva darbu, ka viņi ir tikai dzirdējuši kaut ko, ja, bet viņi nekad nav satikuši nevienu cilvēku, kam Dievs reāli būtu dzīvē darbojies, kaut kādu brīnumu notikuši reāls liecības par Dieva darbu. Jā. Mēs zinām, mīļā, ka Dievs ir brīnumu Dievs, es atvainojos. Dievs ir brīnumu Dievs, viņš rada brīnums. Un viņš ir vakar, šodien tas pats un mūžīgi. Un ja mēs lasām evaņģēlijos, mēs redzam to, kā Jēzus dziedināja aklus, ja, viņš atvēra kurliem ausis, ja, mēmie runāja, invalīdi staigāja, miroņi cēlās augšā, ja, un cilvēki, kuri no dzimšanas bija akli, viņi kļuva redzīgi. Mēs redzam tādu atgadījumu arī, kur kādai sievietei bija nomiris bēniņš, ja, nesa zārkā, tas bija viņas vienīgais dēls, un tad, kad Jēzus ieraudzīja visu šo bēres, ja bija bēres, un cilvēki tā kā nesa to bērnu uz apglabāšanu, un tad, kad Jēzus ieraudzīja, viņas sirds iežēlojās, ja viņas sirds iežēlojās, un viņš piecēla šo bērnu no mirušajiem. Un mēs zinām, ka Jēzus sirds viņu iežēlojas, un viņš ir vakar, šodien tas pats un mūžīgi, viņš nekad nemainās. Protams, ir daudz un dažādi gadījumi, un cilvēki runā daudz un dažādas lietas, kur, un tad, kad notiek kaut kādas sliktas lietas, parasti ir tā, kad saka, kur ir tavs Dievs, ja? Kur ir tavs Dievs. Bet vienmēr ir mūsu sirds stāvoklis, ja? Un Dievs mums dod brīvo izvēli. Mēs esam brīvi cilvēki, un Dievs mums neko neuzspiež, viņš nekad neuzspiež,
Bet, ja mēs nākam pie viņa, viņš nāk tiešām mūsu dzīvēs, un viņš ir atbildi mūsu dzīvēs. Un katrs cilvēks, kas šodien ir atdevis savu dzīvi Jēzum Kristum, viņš šodien var teikt, tiešām esmu laimīgs cilvēks, un Jēzus atbildi. Es varu pateikt savā dzīvē, kad visu tās lūkšanas, ko es esmu lūdzis, ko esmu gājis lūkšanas kambarī vai mežā vai pie upes vai kaut kur esmu bijis un lūdzis, Dievs ir atbildējis. Dievs ir atbildējis manas lūkšanas un varbūt tas ir pagājis kaut kāds laiks, bet viņš ir atbildējis. Un viņš atbild noteiktā laikā un noteiktā brīdī. Bet ir reizes, ka tu lūdz pa cilvēku un uzreiz atbild, ja Dievs atbild. Es gribēju pajautāt tev, Inga, varbūt tu esi piedzīvojis savā dzīvē tādas Dieva brīnumus, ko tu vēlies pastāstīt, varbūt kādas ziedināšanas, kaut ko tādu, nu tādu pārdabisku. Dziedināšanas man kādreiz bija, man bija atkarība daudzus gadus, man bija alkohola atkarība, un man bija epilepsija. Epilepsija man bija vēža sākuma stadija, man bija nu, dažādas visādas vainas man bija, un Jēzus dziedināja, tā kā no visām tām vainām man bija, pašnāvības vairāk reiz taisīja man, es vēnas, es griezus, man bija sagriezts rokas, man bija šitā te no augšas līdz lejai, man abas rokas bija. Un pēc tam, kad man lūdza, manīm lūdza, par to tieši vārds bija, kad viss vecais ir pagājis, viss ir tapis jauns. Un mācītājs tieši lūdza, un es otrā dienā gāju uz darbu, un tas bija Talsos, un es otrā dienā gāju uz darbu, un man tāds atnāk, kad paskaties uz savām rokām, un es paskatos, bet es no sāku nesaprotu, ka tas ir Dievs, es domāju, kāpēc tā dīvaina uz rokām, kāpēc man jāskatās uz rokām, un es paskatos, un man nav tās rētas vairāk, jo es biju lūgusi atkal, lai Dievs man parāda, kā tas ir, es gribu reāli redzēt to, kā tas ir, ka viss ir tapis jauns. Un Dievs man tieši to parādīja. Un parasti bija man dēļ tām rētām, man bija, nu, teiksim, aiziet pie ārsta, teiksim, nodot kaut kādas analīzes, ko tu vienmēr bija, nu, kā cilvēks tā var darīt, un šitā, tad bija tāda nosodījums vienmēr bija. Un pēc tam man teica, nu, ka Dievs tev to izdarīja, lai tev nav jācieš par tiem, nu, pagātnes nepareizajām lietām, lai tev nebūtu tā kā jācieš par to. Tā. Jā. Un tas ir arī citam cilvēkam, tu var pastāstīt par to. No epilepsija arī skaitās neārstējiem slimību. Bet, nu, tas arī ir Dieva brīnums. Maniem abiem bērniem bija astmas. Mēs vairāk bijām slimnīcās nekā mājās bijām. Man pat bija jāaiziet no darba, jo man pateica, nu, kad es nevarēju vairs strādāt, jo man pateica, ja, lai es zvēru, ka man bērns vairāk neslimos. Saka, es tādu zvēru es nevaru dot, un tad viss dabūja aiziet no darba pat. Bet tad, kad es aizgāju uz draudzi, kad es sāku lūgt Dievu, tad pats no sevī viņš aizgāja projām. Viss nebija vairāk nekādas lēkmes, nekas vairs nebija, un nekādi pūšamie vairs nav jālieto, jo mums bija tā kā abiem bērniem bija visu laiku jālieto tie pūšamie. Ventolīns, salbutamols ir jālieto. Tāds brīnums ir. Jā, tā Kristīna Kārkliņa arī tava mīļā māsa arī raksta šeit. Inga ir liecība par vīrieti. Bija paralizēts un mēs lūdzām slimnīcā. Gaidīja, ka viņš nomirs pēc spēcīgas lūkšanas, sāka pēkšņi ēst un pēc tam tika mājās. Bija slimnīcā, tur daudz bija visādi brīnumi, un šeit arī man prieks ir par vienu meiteni, kas arī viņa bija, nu, tā kā, nu, diezgan bezcerīgā stāvoklī viņa bija, un bija tieši ārstu streiks, un nevarēja uztaisīt to operāciju laicīgi, un es viņai teicu, kamēr viņa vēl kaut ko saprata, es teicu, lūdzu Jēzu. Es sauc uz Jēzu, tas vienīgā iespēja tev sauc uz Jēzu.
Un šī meitene, viņai iztaisīja to operāciju, viņa pēc tās operācijas izdzīvoja, viņa sāka staigāt, kad visi neviens neticēja, ka viņa vispār pēc tādas operācijas var staigāt. Bet viņai arī ļoti, Dievs deva ļoti lielu gribas spēku, un viņa arī atcerās to, ka viņa ir visu to laiku saukus uz Jēzu. Viņa bija arī tad, kad bezsamaņā, viņa bija bijusi ar Jēzu. Un šobrīd tā meitene ir arī, viņa skatās mūsu raidījumus, un tāpēc man ir prieks, nu, tāds prieks ir, kad te vienkārši tie cilvēki nav tāpat vien, kad visi cilvēki kaut kur ir saistīti. Un par to, ko Kristīna teica, jā, bija viens tāds puisis, viņš ļoti, ļoti ilgu laiku, viņš bija sasists, un viņš ļoti ilgi gulēja uz gultas, viņam bija tur gauskaus, nu, viņam pus gauskaus nebija. Un viņš nogulēja uz gultu jau kaut kāds, cik es atceros, 6 mēnešus, viņš tajā, nu, mūsu slimnīcā viņš 6 mēnešus, viņš nogulēja, viņš vispār nekustējās. Viņam viss bija paralizēts. Un tad arī par viņu lūdza, Kristīna lūdza un vēl lūdza. Un es iegāju tajā istabā un es arī viņam saku, Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Un viņam sāk kustēties. Sāk kustēties, viņam nu, rokas sāk kustēties. Arī, nu, un pēc tam bija tā, ka tie, kas tur vēl tajā palātā, pēc tam viņš bija palātā, kur ir, viņi 4 cilvēki bija tajā palātā. Un tie visi trīs, kas bija nu, it kā veselāki, tie visi trīs nomira. Un viņš izdzīvoja, un viņu pēc tam aizveda mājās, un viņš sāka tur ēst, un viņam viss tā kā uzlabojās. Es nezinu, kas ar viņu tālāk ir, bet tas, kā tas Jēzus vārds iedarbojās, un arī bija tagad arī, bija viena meita, nu, viena sieviete bija arī pa ko lūdza. Kristīna arī, kad Ukrainā bija, tur arī tajā komandā lūdza. Arī viņa bija paralizēta, viņa arī pēc galvas operācijas, un viņa bija tāda arī, kad nu, gaidīja, ka viņa tūlīt nomirs. Un viņai arī es iegāju tajā palātā, un es tikai Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Viņa uzreiz viņai sāka acis kustēties, un tā kā šausmu filmās, uzreiz viņai atverās acis tādas lielas, un viņa skatās uz mani. Un tad viņai bija, pie viņas atbrauca tur radinieki, un viņai sadāvināja baloniņus un lācīšus. Tā kā viņa būtu tik, nu, tā kā jaunpiedzimušajā. Jā, visādi lācīši bija un baloniņi. Un bija tas, uz to baloniņu bija arī rakstīts daudz laimes dzimšanas dienā. Un es viņai saku, viņu aizvedu uz rehabilitāciju, es viņai saku, Jēzus tevi izglāba. Viņa saka, es zinu, tā kā viņa pati visu to tad ir nu, jutusi, ka Jēzus viņu izglāba. Tie gadījumi ir bijuši vairāk. Tagad arī bija viena meitene, viņai arī bija ļoti smags, viņai 2 ļoti smagas operācijas bija. Un es viņai stāstu par Jēzu, un lūdzām pa viņu. Un viņa man un arī kā Dievs darbojās, viņa saka, es savām viņai tāda kartiņa maziņa, tāda maziņa kartiņa, nu tā kā bankomāta karte. Un es saku, kas tev tā par kartiņu? Viņa saka, es šito kartiņu visu laiku glabāju. Viņa saka, viņa no paņēmusi no sava brāļa viņu esot. Viņa saka, es to kartiņu visu laiku glabāju. Un uz tās kartiņas grēksūdzes lūkšana bija. A, viņa nezināja, ka to kad jānožēlo tie grēki, kas ar to kartiņu jādara. Bet tā kā Dievs nu, jau darbojās, viņš var teikt, viss ir komandā, viss notiek komandā. Un Dievs jau viņai to kartiņu bija iedevis jau pirms tās slimnīcas. Un vajadzēja tikai nu, noskaitīt to grēksūdzes lūkšanu. Un viņa noskaitīja to grēksūdzes lūkšanu, un viņa brauca projām, viņa tā raudāja, viņa tādām asarām, viņa apķērās, un viņa tā raudāja, tā meitene. Dievs ir brīnišķīgs. Vienkārši klausies, atvainojos, klausies visās šajās liecībās un
un piedzīvo Dievu, piedzīvo viņa žēlstību, viņa mīlestību. Un ir par pateikt tikai vien, cik Dievs ir labs, ja? Cik viņš ir labs, viņš ir mīlošs tēvs, viņš mums ļoti mīl. Viņš vēlas katru izglābt. Dieva vārdā teica, ka viņš nāca meklēt un glābt pazudušo, ja? Un ka viņš nav nācis pasauli tiesāt, un ka Jēzus mūs netiesā, bet ka viņš mīl. Ja, kad es lasīju tur tādu rakstvietu ar Bībelē, kur Jākabs ar Jāni viņi gāja cauri kādam Samārijas ciematam, un Jēzu tur neuzņēma. Un tad Jākabs un Jānis teica, nu, okay, lūksim Dievu, lai uguns krīt no debesīm. Viņus visi sadedzināja. Un Jēzus saka, ko jūs runājat? Ja, vai es nesaprotu, kādam garam jūs kalpojat? Es neesmu nācis cilvēku dvēseles nomaitāt, bet atpestīt. Un Jēzus, tas lielākais mēķis mūsu dzīvē ir nākt un mūs atpestīt, nākt un mūs atbrīvot. Un to es redzu to savai dzīvē cauri, ja, ejot, es skatos, kā Jēzus pie manis strādā, ka viņš ir uzticams draugs. Viņš ir uzticams draugs, ja, un nu, kā to var nemīlēt draugu, ja? Mums dzīvē var būt daudz un dažādi draugi, ja, un tad, kad mums ir smagi un grūti, bieži vien viņi pagriež muguru. Bet ir patīkami un ir tik No sirds tiešām gavilē, kad Jēzus, viņš nekad nepagriež tavu muguru. Nu, tieši tad, kad tev ir grūti, kad tev ir smagi, jā, tad Jēzus nāk un viņš atbrīvo, viņš dziedinā, viņš pieskarās, viņš vienmēr tev rāda izeju no jebkuras, nu, varbūt neiedomājumas situācijas, kur tev liekas, ka tu, nu, tā situācijas tiešām nevar izkļūt. Un Jēzus tiešām palīdz. Varbūt tavā dzīvē ir kaut kāda tāda situācija bijusi, kad Jēzus tev tā īpaši ir palīdzējis. Nu, arī tad, kad tu esi kristieti, ja, kad es tev palīdzēju un izvedu tev cauri kādai dzīves situācijai. Kaut kā tā. Nu, varbūt, es nezinu, varbūt tev tāda nav bijusi dzīvē, bet, nu, bet, nu tas fakts. Ir bijis. Ir bijis arī, ir bijis tāds attiecībā uz naudu arī ir bijis arī. Kad ir ļoti steidzīga vajadzība un tā nauda vajag ļoti ātri un tās naudas nav nemaz un arī lūgts un momentā tā nauda ir uzradusies tāds tāda man ir bijuši un tur bijusi toreiz bija liela summa tāda man tāds arī ir bijis Slimnīcā tur arī, nu, saka, vēl bija viens, arī viņš bija paralizēts, tas cilvēks, jā. Viņam bija abas rokas, viņam bija paralizēts, tas viņa baroja no karotītes, un es lūdzu par viņu, bet viņš bija no citas, var teikt, viņš bija no vecticībnieku, tā kā no vecticībniekiem, bet viņš tā kā Dievu, viņš zin, ka ir Dievs, bet viņš tā kā nesaprata īsti, kāpēc Jēzus vajadzīgs. Un svētais gars viņam pieskārās, un viņš ļoti ātri atveseļojās, viņam sāka, no sākuma lūdzu pa to tā viena roka, es ņem uzliku roku, un svētais gars pieskārās, viņam tā roka sāk kustēties, Un pēc tam tā otra roka viņam arī sāk kustēties. Un pēc tam viņš jau staigāja pēc pāris dienām, kad vispār nereāli. Un viņš, un tieši bija 8. marts un bija tāds tulpes vāze. Un viņš apsājās pie to vāzi un viņš tā priecājās. Viņš pirmo reizi dzīvē viņš redzot tik skaistas puķes un kā viņam svētais gars pieskaist. Un tad viņš iziet koridorā un tai koridorā tur tādas palmas stāv, tādas nevisai smukas, tādas noplukušas. Un viņš apsēžās tur, viņš saka, un cik skaisti un palmas un jūra un smiltis. Un kā svētais gars viņam visi rādīja, kad ir tik skaisti. Un viņš saka, un kaut kas ar mani runā. Un visu laiku kaut kas ar mani runā. Un viņš staigā visu laiku tik laimīgs. Un viņš saka, un kāpēc es esmu tik priecīgs? Kad svētais gars pieskarās, tiešām visā brīnam notiek. Kristīna arī raksta, kad par liecību par dusmīgo kaimiņu tev ir arī, ja? Inga arī ir jautra liecība par dusmīgo kaimiņu. Mēs bijām ciemos un mums nebija nekā. Kas tas par dusmīgo kaimiņu?
Man bija tāds, man tur bija kaimiņš viens. Tur arī dzīvojām, mēs dzīvojām Brasas rajonā. Tur tāda māja, un tai mājā lielākā daļa no tiem visiem, kas tur dzīvo, vispār, kas aizgāja to māju, es nezināju vispār, ka tur ir, tai mājā bija tā saucamā točka. Un tur visi, pārsvarā visi kaimiņi bija, kas dzer. Un, nu, un tur bija, kad policija vispār nevarēja tikt ar to māju galā, kad bija, pat es pēc tam izlasīju internetā, un kur vecās tās avīzes, kad skaitās, kad, nu, policijas spēks vienība tur nevar tikt galā, ka tā ir, nu, vis, nu, diezgan slavenākā točka bija Rīgā. Un mēs sākām lūgt par to visu, un beigās tur viss nolikvidējās, visa točka nolikvidējās, tur šķūnīšos dzīvoja narkomāni, tie narkomāni pazuda no tiem šķūnīšiem, tad mums tur mājas grupa pēc tam bija, sāka tur nākt uz mājas grupu, un sākām lūgt, un arī atgriezās tur no grēkiem, un arī visādi brīnumi notikās tajā mājā. Tur bija viens kaimiņš, viņam bija kaut kas viņam pret Dievu, un viņš bija tāds dusmīgs uz Dievu. Un sāk kaut kāds tā kā konfliktēt, jā, kad, nu, pret Dievu viņš, nu, tā kā, jā. Kristīna atbrauc pie manī ciemos Kristīna, mums nekā nebija ar ko pacienāt. Un Kristīna atkal bija ar savu dēlu, viņi bija lūguši, ka viņi grib kūku. Un tieši tas kaimiņš, kas bija dusmīgs, viņš tagad klapējās, tad mēs atnācām no tā dievkalpojuma, kur bija tas evanģelizācijas, tas 3 dienas. Un viņš klapējās pie durvīm, un tieši viņš atnesa kūku, viņš atnesa Gustavam Lego, un ko viņš vēl kaut ko atnesa? Visu to, ko viņi bija Dievam prasījuši, visu to viņš atnesa. Un pēc tam vēl ar viņu tur runāju, un viņš bija laipans, un viņš visu klausījās, un viņš pat klausījās, kad viņi pa Dievu stāstīja. Bet tas bija tāds, arī tāds pārsteigums, jā, un tām bērnām bija, viņam tas bija, tas ir no Dieva, tas ir no Dieva, jo viņš tikko bija lūdzis to kūku, un tūlītās pie durvīm klavējās un atnes to kūku. Slavu Dievam. Kristīna vairāk atcerās, nekā es atceros. Jā. Jā, paldies Dievam par Kristīnu, jo viņa vienmēr, kad ir vajadzīga palīdzība lūgt, viņa vienmēr palīdz, un uz viņas vienmēr var paļauties, un ar viņas kopā evanģelizēt mēs esam gājušas, un tad parasti ļoti labi viss sanāk, viens lūdz, viens runā, un tā kā komandā vienmēr sanāk. Jo cerēts, kad iet viens pats, tad sāk tie saucamie beši uzdarboties, un tas cilvēks neko nedzird, vai atkal, nu, man ir bijis tā arī, ka es dabūju vienreiz tā ar kāju, ka negribēju vairs neko runāt. Tāds man arī bijis gadījums, jā. Jo ir arī tie cilvēki, kas ir, nu, viņi arī kļūst agresīvi, kad viņi, nu, dzird, ja es vārdu, teiksim, sātans jau neļauj viņiem. Sātans jau arī pretojās. Tā. Un arī viss šitas te, kas ir tas Lighthouse mediju, viss tas komandas darbs. Un arī Lilita man palīdz, kad vajadzīgi ir kaut kāda lūkšana, ir kaut kāda problēma. Tad arī Lilita vienmēr lūdz par mani. Amen. Jā, es par televīziju runājot, es tiešām nedomāju, ka tas tā izvēsīsies, nu, tik plašos mērogos. Jo mēs speram, nu, ļoti ātri soļus uz priekšu, un mēs redzam, ka šajā televīzijā tiešām ir Dieva roka. Un paldies Dievam par to, ko Dievs dara. Jo, ja Dievs iesaistās tajā visā, tad mēs zinām, būs labs iznākums. Būs labs iznākums. Es gribu nedaudz palasīt komentārus, jā, un paldies Ingai par liecību. Šodien tiešām brīnišķīga liecība, mēs esam svētīti. Nedaudz iesaistīsim arī skatītājus, ja šajā visā.
pasākumā, teiksim tā, ja. Jo mēs, kāpēc šodien ir šis raidījums, teiksim tā, mēs vēlamies, lai šodien jūs sadzirdētu, ka Jēzus ir vakar, šodien tas pats un mūžīgi, un ka pie viņa ir glābšana, un ka viņš ir atbilde katram cilvēkam, ka viņš ir tas, kas spēj glābt, un ka viņš ir tas, kas spēj izmainīt cilvēku dzīves, un viņš ir patiesībā tas, kas var darīt tevi laimīgu, jo katrs jau savā dzīvē meklē kaut kādu laimi, ja? Laimē, vai tā ir naudā, vai tā ir ģimenē, vai tas ir kaut kāda, nu, katram ir kaut kāda sapņa savā dzīvē, jā, un jā, un mēs esam atdevuši savas dzīves Jēzum Kristu, mēs esam laimīgi ar viņu, mēs esam sapratuši, ka tā laimes atslēga ir Kristu, pareizīgi, tā laimes atslēga ir Kristu. Tad Kristīna šeit sveicināt, čā, Lilita raksta, svētīta Inga un Armand, Vineta šeit sveicinā un Ingucīte pozitīvā raksta sveiki visiem, arī Aivars sveicinā, tad Laura sveicinā, Lilita un Ainārs Krastiņa raksta, tu esi fantastiska māksliniece. Tev šodien vēl pārsteigs pasauli un ļaus cilvēkiem sastapties ar Jēzu Kristu. Ja? Tev tāds kompliments no Lilitas un Ainārs. Paldies. Inga raksta, Inga Kočkara raksta, Inga ir ļoti talantīga māsa, Dievs ir devis dāvanas, kā kalpot, jā, ar ko kalpot, tad tev ir daudz, daudz dāvanas. Atvainojos, mīļie, reizēm mums ir tās problēmas ar tehniskās problēmas, bet, nu, es atvainojos, bet es zinu, ka jūs esat sveitīti, un mēs neatkarīgi no tā visa, mēs izgājām mēterā, un šoreiz vienkārši tā sanāca, mums nebija arī laika visus, teikt, kaut ko pamainīt tajā brīdī, bet vēlējāmies ar jums. Es zinu, kad jūs gaidat šīs liecības, un tāpēc mēs esam šeit kopā ar jums, jā. Mēs šodien esam kopā ar jums. Tad Vineta tālāk raksta, viņa ir laba evaņģēliste, jā. Gan slimnīcā, gan bērnu kalpotāja, gan sirdsmāsa, jā, tu esi laba evaņģēliste, Inga. Sarmīt raksts, galvenais, ka var dzirdēt. Nu jā, kad reizēm mums tā bija, galvenais, ka var tevi dzirdēt, Inga. Tad viņa raksts, man arī pusauču gados gribēja vest uz psihiatrisko slimnīci vecāki, bet kā atbrauca, tad uzreiz saprata, ka man tur nav ko darīt. Viņa raksts, jā. Tad viņa to rakstu man uzrakstīja, man uzskatīja par emocionāli agresīvu, jo tādā veidā es agrāk izliku savus aizvainojumus un sirds sāpes. Tā, nu, te arī Māris Černīks raksta, prieks tevi redzēt, Inga, slavu Dievam par tavu spēcīgo liecību, ļoti stiprinoši. Jā, arī Māris saka, ļoti stiprinoši, spēcīga liecība. Tad Kristīna raksta, Inga, bija man īpašais cilvēks, kas palīdzēja, ka man plosīja un kontrolēja Jezabēlu caur kādu cilvēku. Mēs sākām cīnīties pretī ar lūkšanu un atmaskošanu, un mums izdevās. Jā, tad tu esi bijis liels palīgs Kristīnai. Tad Elīte un Ainārs Krasiņi raksta, paldies tev, Inga, ka esi ļoti dārga un ka dārgs un uzticams draugs. Jā. Dārgs un uzticams. Jā, arī Kristīna man ir rakstījusi bieži par to, kad viņa man raksta, ka Inga ir ļoti mīļš un dārgs cilvēks man, jā. Kristīna raksta, Inga ir liecība, nu jā, to, ko mēs arī minējām. Tad tālāk Inese raksta, slava Dievam, Inete raksta, slava Dievam. Lilita un Ainārs Krasiņa raksta, lai Dievs tev, Inga, lieto ar vēl lielākām zīmēm un brīnumiem. Paldies par šiem satriecošajām liecībām. Tu esi īsts Kristus māceklis. Vinete šeit raksta, cik svarīgi, tāpēc mums ir cilvēkiem stāstīt par Jēzu, jo mēs nezinām, kas ar to cilvēku jau var rīt notikt. Tā ir. Jā. Tā, kad es patīšu bišķi uz priekšu, paskatīsimies vēl, tad Daigars Velvičs raksta, Inga super liecība, cepuri nost. Jā, Daigars Velvičs raksta, ka tiešām super. Amen, Aigars te piemetinā, kad ar man būs vēl plašāk. Amen, Aigars. Būs vēl plašāk.
Ainārs Šauriņš šeit sveicināta, Lilita Rainārs un Krastiņa raksta, Inga, tu izdos savus grāmatas ar fantastiskām ilustrācijām. Viņa te pravieto. Amen, amen. Tad Kristīna raksta, mēs ar Ingu reiz uz Gaļaežzera slimnīcu aizbraucām. Dievs iedeva tanti, kurai nelaimes sākās pēc noticēšanas ķēdes vēstulē. Lūdzām un atsacījāmies un atnāca prieks. Pa ķēdes vēstulēm, jā, kaut kādas problēmas tev ir tevi. Jā, tur bija tāda veca tante, viņai bija tur kājas lausts un viss kaut kas viņai bija, bet viņai visas problēmas bija sākušās, viņa bija saņēmusi kaut kādu ķēdes vēstulu, viņa tai vēstulē bija noticējusi. Un viņai no tā, un kad mēs pa viņu lūdzām, tad atnāca par to vēstuli, Un atklājās tas iemesls, kāpēc viņai visas problēmas noteikti. Viņai vīrs bija slimnīcā, viņai ļoti, ļoti daudz problēmas bija. Tad, kad par Jēzu pastāstījām, viņai atnāca priekstai tantei. Un tad vec tantīti bija. Viss gods un slava Jēzum īstenībā. Mēs no sevis neko nevaram. Ja Jēzus nav mūsos, tad mēs neko nevaram. Man ir tas aicinājums, es gribu aicināt visus cilvēkus, kad mēs visi esam aicināti. Mēs visi esam aicināti liecināt, tas ir mūsu pienākums. Un mēs visi esam aicināti iet un sludināt evaņģēliju, jo tas ir tā kā tāds apmāns, kad ir evaņģēlisti, kam ir jāiet, un tiem pārējiem tā kā nav jāiet. Un tie pārējie, kas sēž tikai baznīcā, Un viņi nekad nav redzēji, nu, varbūt nevis nekad, bet tad, kad viņi ir pie Jēzus, viņi tajā baznīcā, viņi jau neredz, ka cilvēkiem ir problēmas, viņi jau neredz tās cilvēku sāpes, viņi neredz tās cilvēku mokas, jo to var redzēt tikai tad, kad aiziet reāli, aiziet tie, kas uz ielas guļ, tie, kas slimnīcās mocās un baidās pirms operācijām, Un tie, kam ir problēmas, jo mēs jau tās problēmas neredzam, jo cilvēks ar to savu problēmu, varbūt viens pats sēž mājās ar to savu problēmu un raud, un viņam nav, kam vispār pat sirdi izskratīt. Jo tas, mēs esam tie, kam ir jāiet un jānes tas Jēzus vārds, tas viss jānes ir tā liecība, ir jānes, jo Sātans tiek uzvarēts ar Jēzus vārdu un ar liecības spēku. Un ja neliecina, tad arī tas sātans nevar, nu, tad viņš arī, nu, tad nevar uzvarēt tā viņu. Nu, es šorīt lasīju, kur Jēzus iet, viņš iet un garām iedams, viņš redzēja tur Leviju, Alfeja dēlu pie mūžas sēžam un tam saka, staigā man pakaļ. Un tas cēlās un staigā viņam pakaļ. Tā kā viņam uzreiz viņš teica un tie uzreiz paklausīja. Un tas, kad uzreiz viņš neprasīja, kāpēc man ir jāiet, kāpēc citi nevar iet, bet viņš uzreiz, līdz ko viņu aicināja, viņš uzreiz gāja pakaļ. Tieši tā. Ir tie cilvēki, kas iet, un ir tie cilvēki, kas neiet, bet tad, kad viņi būs, teiksim, jo man arī bija, ka no sākuma visiem cilvēkiem ir no sākuma, tas pirmais ir, kad ir grūti, ir baili, ir, un kaut ko sātans jau mēģina atturēt no to, lai tu neietu, bet tad, kad tu aizei, tad, kad tu pirmo reizi, otro reizi, trešo reizi, kad tev atnāk tas prieks, kad atnāk, tad tas prieks ir tik liels, kad Tas nekas nevar to aizstāt, to prieku, kad kāds cilvēks atgriežās, kad debesis priecājās, to nekas nevar aizstāt. Mums jau tie cilvēki visu laiku ir, cilvēki ir visu laiku mums ceļā. Man bija tagad, es tagad biju uz Zviedrijām, un es braucu projām, es biju kajītē ar četrām sievietēm, un arī, var teikt, viņi tur, Tur tā viena visu laiku runāja, katrs no savas tautības. Un tā runāja viena tā sieta, viņa visu laiku runāja, es domāju, es tagad runāšu, es tagad netiek pie tā vārdu visu laiku, tā viņa runā. Un viņa sāk runāt, man tur slimības, un es arī sāku, nu, kad Jēzus var, nu, Jēzus tev var palīdzēt. Bet nu, iznāca tā nevisai daudz runāt. Un es domāju, tagad es braukšu atpakaļ,
Un tagad atkal būs nu, tās četras vietas, tai kā ītēm, sakam, būs tie trīs cilvēki, un es jau tagad sagatavojusies, nu es tagad sludināšu tiem trījiem cilvēkiem, un es te tajā kā ītē, un nav neviens cilvēks, es viena pati tajā kā ītē. Un tad es domāju, ak, Dievs, ja, nu, man taču vajag kāds cilvēks, es taču tāpatās nevar braukt, nu, visu to ceļu, un man nebūs neviens cilvēks, kam pastāstīt par Jēzu. Un es tad aizēju uz saunu, es tagad sēžu tajā burbuļvannā, un es tagad lūdzu, lai Dievs un nedo kādu cilvēku, un uzreiz no vienas puses ielec viens puisis, ielec ar alus glāzi, ielec, un viņš saka, mēs tagad kaifojam, vai viņš kaut kā saka, Un no otras puses otrs, nu jā, kai, un tas otrs arī, jā, nu tā kā latviešu puiši, bet no sākuma viņi runāja angliski, jo viņi, no, pēc tam viņi runāja krieviski, un tad viņi saprata, ka var latviski runāt. Un arī viņi saka, nu, viņi to sarunu saka, nu tagad kaifosim, es domāju, jā, pēc ko, lai tagad darbs tas jālēt, nu, es, nu, man tur palikušas vēl kaut kādas tās 15 minūtes tas laiks, un es domāju, tagad jālien ārā, bet es domāju, nu, Nu, ja man tie cilvēki ir, tagad es nevaru līst ārā, bet nu tad jocīgi tā sajūta ir. Nu es tagad sāku, viņam saka, kaifot arī var bez tā, nu bez tā alus taču arī var kaifot, un saka, kad ir Jēzus, un tas viņš klausās, tas puisis klausās viņam pēkšņi, tā kā kāds izrauta to alus glāzi ārā, un viņam izkrīt viņu no rokām ārā, un izlīst pa alus glāzi. Un tas ir tā. Un pēc tam, Jā, nu es domāju, kaut ko jau viņi tomēr dzirdēja pa tām 15 minūtēm un kaut kas jau iedarbojās, pat tad, ja tā ir tikai sēkla, ja, nu, nevienmēr tas cilvēks uzreiz pieņems Jēzu un uzreiz kaut kas notiksies. Un pēc tam es izgāju, tur bija tas, loterija bija, tieši loterija bija, es tur sēžu, un es atkal sēžu pie galdiņa vien pati, un pēkšņi man tā, Piesēžās viens puisis, nu, viņš Zviedrijā dzīvojošs Ukrainis. Un viņš zināja, vispār pa Dievu viņš zināja, viņš Bībeli bija lasījis, un ar viņu ļoti viegli bija runāt. Viņš uzdeva tādus jautājumus arī, uzdeva jautājumus, jā, tieši, Viņš no sākuma saka, ko, nu, kad, ko es dzeršu, viņš prasa. Es saku, es nedzeru, jo, nu, kad es satiku Jēzu, es vairs nedzeru. Un viņš saka, un viņš pats man nekas nav, nebija viņam jāprasa, un viņš pats saka, pastāsti man savu noslēpumu, kā var nedzert. Viņš tā kā pazīst Dievu, bet viņš nesaprot, kā var nedzert. Un tā. Jo viņš zināja tikai, kad ir Dievs, bet viņš nezināja, kad ir Jēzus. Viņam sieva bija musulmāniete, un viņš saka, mēs dzīvojam kopā, un viņš domā, ka tas Dievs tas ir viens un tas pats, ka tas Allahs ir tas pats, kas nu, tas Dievs, un viss tas ir viens Dievs, viņš tā domā. Tā. Es saku, tādi interesanti piedzīvojumi bija arī braucot apakaļ, Un arī tur tajā Zviedrijā bija, man abi vecākie dēli, viņi tā kā arī nav pieņēmuši Jēzu. Un man viņas, kad es ar viņiem sāku runāt, nu tu par šito nerunā mums, un mēs ne uz kādu baznīcu neiesim un miers. Bet tur bija tā, kad man pagājušreiz Dievs parādīja vienu mazu baznīciņu. Un... Es nezināju, kā uz to baznīcu aiziet, un tagad man dēls ar savu draudzeni, viņi mani veda uz to baznīcu, rādīt, kur tā baznīca ir. Un beigās mēs aizgājām visi uz to baznīcu, un viņi to dievkalpojumu arī noklausījās. Bet lietā, viņi tā saprata tur visu, bet nu, es tur sapratu nu, mazāk. Nu, es sapratu to, ka tur ir svētais gars, Un tur bija interesanti arī kalpotāji bija no Filipīnām. Viņi vairāk arī rādīja ar rokām, rādīja tā kā teatralizēti un arī tur video rādīja. Viņi tā kā tas to, nu,
evanģelizācija tā parādīja, ka tur tādas meitenītes bija, tad tai vienai bija melni aciņi, vienai balta, un viņi paņēma, kad ar to Jēzu, tad ir tā melnā, un tu viņi novilk to melno un uzvilk to balto, un viņi saka, kad Jēzus grib tā, lai nu, mēs staigājam tajā baltajā. Un tā, es saku, arī bija ļoti interesanti viss bija, un tur bija trīs karogi, trīs Jā. Karogi bija, un tur bija tas kalpotājs, beigās mēs ejam ārā, un viņš dod roku, un viņš prasa, no kurienes jūs esat, es saku, no Latvijas, un viņš uzreiz paņem man aiz rokas, un viņš aizved mani, tur tāds stūrītis, un tur trīs karogi, Latvija, Zviedrija un Ukraina. Un viņš man rāda to Latvijas karti, viņš man rāda, un kad viņiem Latvijā, viņi palīdz Latvijā tajā kalpošanā. Un es skatos, jā, un Ukraina, un es viņam nemāku pateikt, bet es arī, nu, es ziedoju atkal Ukrainā bērniem, nu, Ukrainas bērniem atkal ziedoju tajā, nu, partnerību. Jā. Un tā kā, man liekas, tas ir ļoti interesanti, kaut kā Dievs visu to rāda, un kā viņš to dara visu. Man tas bija arī tāds pārsteigums, un tieši, jā, tur tie visi cilvēki, kāpēc viņš mani tieši paņēma aiz rokas, un mani tur aizveda un parādīja, un es tagad biju, svētdien biju vienā dievkalpojumā, un tur tieši tā patās bija tie trīs karogi, un jā. Arī man liekas tā tikai Dievs, un man liekas, un vēl trešā vieta būs, kur Dievs man parādīs, kur tas vēl trešo, nu, tā parasti Dievs, vismaz man tā rāda trīs reizes, un kad vēl būs tā viena vieta, kur man parādīs, kur vēl būs tie trīs karogi. Tā kā viss ir, vispār Dievs kaut kā strādā tagad starp visām valstīm, un viss kaut kā tā Kristus miesas tiek apvienot, ja bija tikai no sākuma bija tā kā Kurzeme, tad visa Latvija, tad tagad visur tik interesanti, kā Dievs strādā pa visām valstīm, ka tie cilvēki tiek apvienoti, pat tad nezinot valodu, un viņi tiek apvienoti. Un man arī tur bija, un arī tur problēmas, un viss, kur tajā Zviedrijā bija, un arī meitene, viņa, es saprotu viņai tās problēmas, un es nemāku viņai nekā izstāstīt, un es viņai saku, es saku, Jesus, love you, Jesus, help you, un visu, ko es mācēju viņai pateikt, bet svētais gars darbojās, es saku, es tā kā caur sirdi, nu, kalpot tā kā caur sirdi tikai bez, ka tu, nu, nezinu to valodu, un viņai uzreiz viņa raudāja, viņa tāds asars birst, un viņa apķērās, un mēs atvadījāmies, un tikai tas viss tā bija tikai, un bērns arī, viņš nesaprot latviski, nesaprot zviedriski, un tas bērns arī, viņš visu laiku man apķērās, un viss un tādi, tik interesanti. Un vēl bija pēc šito dievkalpojumu, kas bija tagad svētdien, kā mēs varam, īstenībā mēs pat nezinām reizēm, ka mēs palīdzam tam otram cilvēkam. Un bija tik interesanti, viens sieviete apsēžās, mēs pēc dievkalpojumu sēžam pie galdiņa, un apsēžās man blakus viens sieviete. Viņa prasa, kā tevi sauc. Un es saku Inga, un viņa uzreiz sāk raudāt. Un viņa saka, Dievs ir tik labs, Dievs ir tik labs. Es pat nesapratu, kas viņai tā ir pa problēmu. Bet viņa saka, kā Dievs darbojās. Un to tikai Dievs var, viņš tā visu laiku man saka. Un es viņai, viņa saka, viņai, un es pieminēju, jā, es pieminēju Zviedriju, un viņa uzreiz, man dēls ir Zviedrijā, un viņa saka, tu tiešām esi no Dieva. Un viņa saka, man dēls ir aizbraucis uz Zviedriju, un kaut, es ne, neko, es nepaspēju ar viņu parunāt, vai kaut kādas problēmas, vai kas, bet es sapratu, ka, nu, Dievs arī tādā veidā, ka tu pat vispār ar to cilvēku neko, nu, pāris vārdus tu paspēji pateikt tikai, un Dievs jau darbojās jau. Mēs pat nevaram saprast, kā, jo viņa domas ir augstākas par mūsu domām, mēs nevaram saprast, kā viņš reizēm darbosies, ja mēs iedomājamies citādāk, un notiek vispār citādāk, Dievs visu tur darbojās citādāk. Slavdiem. Māris šeit raksta, ka viņš klausās tevi Ingā, un viņam plūst asars. Viņš, kad Inga runā, es jūtu neizdziestošu svaidījumu. Man nāk visu laiku asaras, Dievs caur Ingu runā. Slavu Dievam! Slavu Dievam! Jā. Man Dievs var teikt, man bija tā kā, es, man bija tas,
Un tāds pacēlums bija pirms tam. Pirms tam, jā, es jutos ļoti tāds, nu, tā ar Dievu, viss bija tā ļoti skaisti, līdz kamēr man paņēma, nu, kad man bērnu paņēma projām, man jaunāko dēlu, par ko arī bija, nu, lūkšana, un tad man bija ļoti daudz asaras, un arī caur to man Dievs runāja, cik man ir nozagti bērni, kad Dievs man runāja, ka viņam tāpatās sāp sirds, viņam arī tek asars, un saka man, ka Dievs man teica, ka viņam ir tik daudz nozagti bērni, ka Dievs gribēja, lai parādītu to, kad viņam sāp tāpatās, kā man sāp, tā arī viņam sāp. Jo man tas bija arī tā kā pārbaudījums, ja man pateica, jo tas ultimāts bija tāds, vai nu tu atteiksies no Dieva, ja tu neatteiksies no sava Dieva, tad tu to bērnu vairāk neredzēsi. Tā kā es saku, es nedrīkst arī apstāties, es nedrīkstu neko nedarīt, jo es saku, tā cena, Jēzus samaksāja milzīgu cenu par mums, ir samaksāt milzīgu cenu. Un arī tā cena, nu, tā arī varētu, nu, teikt, ka tā var teikt, ka tā ir cena, kas ir samaksāta par to, par ticību, ja. Un es nevaru neko nedarīt. Un bija tas kalpotājs, kur viņam bija, nu, tā liecība, ka viņam nomira meitiņa, un viņš pateica Dievam, ka viņš tās meitiņas vietā, kad viņš atgriezīs tur tos daudzos tūkstošus cilvēkus. Un Dievs var arī caur tādiem, nu, notikumiem, kas ir slikti, liekas, ja Dievs arī caur tādiem darbojas, un viņš to arī visu pavērš par labu. Un caur to bērnu var teikt, Dievs man ir vedis caur tām sāpēm, atkal viņš ir vedis citās tā kā kalpošanās, jo man ir bijis uz bērniem tur vadīja tāda bija tā kā mākslas skola, ja citāda skola bērniem mācījās dažādus, nu, dažādus tos darbiņus, tā kā mākslas skola viņa bija. Un arī man Dievs parādīja, kad ar to kalpošanu, kas ir tā partnerība, tā kalpošana, kad arī caur to, kad es domāju, nu kā, es gribu kalpot, bet domāju, Dievs man parādīja, bija tas koncerts, ja, kur Ukrainā tie bērni, kas ir bērnam bērni, kam ir arī tur operācijas iztaisītas, un tie bērnam bērni, kad viņi tur ir pamesti, bet, nu, kad viņiem tiek, ar viņiem strādāts, tiek izcelti tie viņu talanti, un kad viņi bija, tas bija pagājušajā gadā, jā, kad viņiem bija tas koncerts, un tad es tik ļoti raudāju, ka es redzēju to koncertu, un tad tur tieši tas teksts bija tāds, pateicis, tie ir mūsu visu bērni, nu, tie bērni, bērnam bērni, kad teica, ka tie visi bērni ir mūsu bērni, tie nav bērnu nav bērni. Un tad es sapratu, ka tā jau ir tā kalpošana, un ka Dievs vienkārši viena nozagtā bērna vietā, viņš iedod daudzus bērnus. Un ir arī tie garīgie bērni, bija interesanti arī ar tiem garīgiem bērniem. Man mājas grupā viena meitene, viņai arī tur ļoti smagi bija tajā dzīvē. Un mēs ar Kristīnu kopā, toreiz mums bija mājas grupa, mēs kopā viņai tur kalpojām. Un pēc tam tā meitene aprecējās ar kristīgu puisi, viņa tagad pati kalpo bērniem, viņa pati kalpo cilvēkiem, viņa tagad iet draudzē. Un es viņai uzrakstīju, un viņa uzrakstīja, es teicu, cik labi, ka Dievs tev pieskārās. Un teicu, jūs jau mani pie Dieva aizvilkāt ar Kristīnu. Nu jā. Prieks tāds ir, jā, kad redz to rezultātu, kad redz rezultātu, kad ir tie cilvēki, kas ir pieņēmuši Jēzu, kad viņiem ir tās dzīves izmainītas, ka viņi ir saņēmuši glābšanu, ka viņiem ir izmainīts dzīves, un tas ir tas prieks.
Es zinu, par ko Inga runā, jo manā dzīvē arī ir tā, kad, kā es redzu, kā cilvēks atgriežas pie Kristus, ienāk tāds prieks, jā, tāds pārdabīgs prieks. Es zinu, kad es te vienu māsu man rakstīju par Lilitu, jā, ka Lilita tur kādā pilsētā Latvijā, jā, viņa kalpoja, un tad viņa teica, ka es redzēju Lilitu, viņai bija tāds pārdabīgs prieks. Nu, tas nebija šīs zemes prieks. Un tas tā ir, kad tu redzi, kā cilvēku dvēseles glābjās, tevi pāņem prieks, bet tas nav šīs zemes prieks. Tas nav tāds prieks, ka tu kaut ko tādu saņem kā dāvanu. Ir labi saņemt kā dāvanu tā, bet tas kungs tev piepilda tādu neizsakām prieku tajā brīdī. Vienkārši, ka tu gribi lekt, man reizēm tā, ka tev piepilda tāds prieks, ka tu, ja tur tādu milzīgu sētu būtu, noteikti pārlekt pāri, ja? Nu tād, ka tu lec un spiņa, un man tāds prieks piepilda sirdi, ka cilvēki atdod sirdis Dievam. Un arī Bībelē teica, ka eņģeļi priecājas debesīs par vienu grēcinieku, kas atgriežas. Ja? Tāpēc, nu, eņģeļi pat, es atceros, viens mācītājs teica, ka viņš atdeva savu dzīvi Jēzum Kristum, viņš sadzirdēja milzīgu troksni debesīs. Nu tāds milzīgs troksnis, un viņš domāja, kas tas pat troksni tur debesīs, jā, un pēc tam viņš vēlāk lasot Bībeli saprat, ka visi eņģeļi priecājās debesīs, pa vienu grēcinieku, kas atgriežas. Tāpēc arī debesīs ir liels prieks, kad mēs Dievu bērni ejam, sludinām evaņģēliju, un cilvēki atdod savus dzīves Dievam, jā, un tie glābti, tas patiešām ir paties prieks, vēl te palasīšu komentārus. Un šodien ļoti daudz komentāru, 77 komentāru. Kristīna Sviķa raksta, es pazīstu prieku Kristu, Ingucīti pozitīvā raksta, aleluja. Tad Inga raksta, sirdī silti, var redzēt Inga tavu staigāšanu Jēzu. Tu eji roku rokā ar viņu, tavas liecības tik ļoti ceļ stiprinā, iedvesmo, pamudinā un ļoti silda sirdi, paldies. Inga raksta, jā, Inga Smilte. Tad Kristīna raksta prieks un Vineta raksta, Dievs Ingai atgriezīs daudz bērnus un viņa būs bagāta bērnu māte. Rasma šeit arī liek smaidiņas. Jā. Tad cilvēki ir ļoti, ļoti iedusmoti šajā rītā un man arī ļoti liels prieks par Ingu, ka viņa atrada laiku un ka šorīt dalās ar savu liecību. Lilita šeit raksta, Dievs atgriezīs tev nolaupīto dārgumu bērnu, tavu dēliņu, jo tu Dievam atgriez viņam nolaupītos dārgumus. Amen. Inga ir Dieva cilvēks, raksta Evija, Rasma raksta, amen. Tad Vineta raksta, tā tiešām Inga ir liela cena, bet Dievs tev atdos atpakaļ daudz vairāk, kā esi pazaudējusi. Tad Inga Smilta raksta Kristīnas Sviķa, jā, piekrīt Kristīnas Sviķas komentāram. Es tev vienkārši eju uz atpakaļ, jā. Dievs lieto un darbojās arī caur cilvēku ar dažiem vārdiem, kas spēja visu aizskart. Jā, reizēm mēs pasakām tikai dažus vārdus, I love you, jo Jesus love you, jā, un Jesus help you, un cilvēks to saprot, un tie vārdi viņam var izteikt visu. Piekrītu spēcīgs svaidzījums, jā. Spēcīgs svaidījums plūst. Jā, tas ir tik brīnišķīgi šeit. Pastāsti, Vineta šeit raksta, pastāsti labāk par mūsu braucienu ar Ilitu ar mašīnu uz Talsiem. Šeit Vineta raksta, es viņu par kādu braucienu uz Talsiem. Talsiem, mēs uz Jelgavu mēs braucām. Uz Jelgavu. Mēs braucām uz Jelgavu, mēs braucām evangelizācijā uz Jelgavu, un tad arī bija ļoti spēcīga Dieva klātbūtne bija. Jā, Kristīna raksta, Inga ir laba sirds, tajā nav ļaunuma. Tā kā tev šorīt, Inga, daudz, daudz komplimenti, un jā, paldies, Inga, kad par to, ka tu mūs stiprināji ticībā, un tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc es arī aicinu, katra liecība, mīļa, ir stiprinājums. Liecība vienmēr mūs stiprinās un pacels, un ja mēs esam paguruši atkal, tiešām, lai tas kungs jūs stiprinā, pieceļ,
dāvā jums mieru, prieku, spēku, žēlstību, mīlestību. Visas tās dāvanas, ko debesu Tēvs jums ir paredzējis, lai tiešām tas Kungs jūs piepildu un svētī. Jā, mūsu raidījums ir tā kā noskaņai šajā rītā, bet arī vakarā būs raidījums. Vakarā raidījumu vadīs Andris Meijers un raidījuma nosaukums būs evanģelizācija un viņam būs arī kāds viesis. Un tā kā šodien jūs būsiet arī vakarā, palieciet ar Lighthouse. Man ļoti patika vakar, kā BMF vadītājs teica, ja viņš teica, palieciet ar Lighthouse, ja. Palieciet ar Lighthouse. Palieciet, mīļie, ar Lighthouse un palieciet ar šo gaismas māju. Šī ir atmodas televīzija, šī ir atmodas televīzija. Mūsu mērķis ir veicināt atmodu Latvijā un mēs zinām, mīļie, kad atmoda Latvijā viņa kā pa krievis sagreģot, ja, kad viņa jau nāk, un ne tikai pa Latviju, kā Ingari saka, tā atmotas Dieva darbs iet pa visu pasauli, un Dievs ļoti aktīvi strādā šajos laikos. Tā kā drīz vien jūs redzēsiet tiešām varenu Dieva gara izliešanos, un mums ir ļoti daudz pravietojumu par šo kanālu, kad šis kanāls sapulcinās lielu arēnu ar cilvēkiem, un ka tas ir tas mēķis, kāpēc Dievs atvēr šo kanālu, lai pulcinātu Latvijā milzīgu arēnu ar cilvēkiem. Un ne tikai, es atceros, bija tās brīvais Latvijas laiks, un kad brauc dažādi evaņģēlisti no visām pasaules malām, un tad sapulcējās tur Mešparkā, un bija daudz cilvēku un tā tālāk. Bet arī daudz ir pravietojuši, ka nevis no ārzemēm atnāks atmo, nu kā ārzemju sludinātāji atnesīs atmo, bet paši latvieši atnesīs atmodu Latvijā. Amen. Tāpēc Amen. Mēs viņai atnesīsim atmodu Latvijā, mēs sapulcināsim lielas arēnas ar cilvēkiem, ja Mešparkā vai kurai Dievs mūs pulcinās, būs pilns. Es jau tagad redzu šo milzīgo pūli, kas stāv un Lilita arī redzēja vīzijā, kā Māris, ja viņš studina evaņģēliju, un mēs visi šodien komanda, kas ir arī Ingeri no mūsu komandas, mēs visi esam šajā Lighthouse Media komandā, un mēs lūdzam par šo televīziju, lai viņa tiešām, nu viņa arī attīstās, viņa iet ļoti lieliem straujiem soļiem, jo Dievs vada, un kā Aigars arī teica, redzēsiet vēl lielākas lietas, Aigars Veliņš rakstīja, tā kā es tam ticu, mīļie, palieciet tiešām ar Lighthouse, un paldies, Inga, ka tu atvēlēji mums laiku, varbūt raidījuma nobeigumā, varbūt arī kaut ko novēlēt skatītājiem, kāds novēlējums. Un skatītājiem ir novēlējums, kad iet ārā un runāt, jo mēs katru dienu, mēs satiekam cilvēkus, mēs taču nedzīvojam uz vientuļas savas, mēs visu laiku satiekam cilvēkus, iet un tiem cilvēkiem runāt, pat ja viņš pirmajā brīdī liekas, viņš saka, ka viņam tas neinteresē, bet īstenībā jau viņam tas interesē un viņš to klausās, tas cilvēks. Jo visiem cilvēkiem ir jāpasludina tas evaņģēlijs, jo daudz jau vispār to nezin, kas viņi ir dzirdējuši, ka ir Dievs, bet ļoti maz vispār zina pasaulē par Jēzu, par to, kā Jēzus var izglābt. Tas ir visu mūsu pienākums, un to es arī gribu pateikt, ka mēs nesēžam tajā egoismā, jo ja mēs tikai baudām to svaidījumu paši priekš sevis, tad neko mēs neatšķiramies no, teiksim, no narkomāniem. Ja mēs tikai paši sev, ir jāiet un uz āru, tas ir jāpalīdz citiem cilvēkiem. Viss gods un slāva Jēzumam. Ja bez viņa neko mēs nevaram. Bez svētā gara mēs neko nevaram. Līdz ko mēs ejam, tad arī tas arī svētais gars piepild un arī svētais gars dod ko runāt. Jo tad, ja mēs nekur neejam, tad jau tas svaidījums vispār nav vajadzīgs. Tad arī viņš netiek dots, līdz ko sāk runāt, tad viņš pārda viska atnāk tas svaidījums, tas jebkuram cilvēkam. Jo ir tās bailes, kad mēs baidamies liecināt, baidamies iet un runāt, baidamies kaut ko darīt, jo liekas, mums tur nesanāks vai kā. Bet ja svētais gars palīdzēs, līdz ko mēs sāksim iet un darīt. Amen. Amen, amen.
Mēs viņai esam vienkārši cilvēki, ja? Un mēs neesam neko, mēs neesam pasaules gudrie. Ja? Un mēs vienkāršiem vārdiem šodien runājam un komunicējam ar jums, un tāpēc varbūt mums arī šī televīzija atšķirās. Es varu teikt uz Ingas message tiešām āmen, ja? Uz vēsti, kad iesim un sludināsim, bet iesim un sludināsim, bet es vēlējos pieminēt par to, kad man tā sirdītes atnāca, ka mēs esam vienkārši cilvēki, ja? Un Bībulē teica, kas nicināts un zems, kas nav nekas, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā to, kas ir kas. Tāpēc, mīļie, mēs arī ar Māri aicinām vienkārši cilvēks. Ja? Mēs nemeklējam īpaši kādas kalpotājas, sudinātājas, pasaules slavenos, ja? Kaut kādas evaņģēlistas, es saku, kaut kādas. Ja? Bet mēs šodien meklējam šodien atsaucīgas sirdis. Ka šodien vēlas liecināt, kuras drosmīgi liecināt, un mēs to redzam ar Ingu, kad viņa ir drosmīga, ka viņa evaņģelizē, ka viņa neslabo vēsti, kad viņa spēr šos ticības soļus, un viņa redz arī reāls Dieva brīnumus un zīmes vēl dzīvē. Jā, tā kā esiet kopā ar Lighthouse, mīļie, un jūs esat aicināti, un katru nedēļu ar šie liecības raidījumi, tie būs atvēlēti otrdienā un trešdienā, Varbūt kaut kas var pamainīties un tā tālāk, pa cik man ir arī sirdī misija, arī kāda raidījuma varbūt arī izskanēs tieši misijas jautājumā, bet ļoti labs raidījums vakar bija kopā ar BMF vadītāja Gintu Rutenbergu. Ļoti spēcīga liecība bija un arī šis raidījums atmoda, ja, kas tagad izskanēs katru pirmdienu 9. Vakarā. Tas ir tik spēcīgi, ja? Tas ir tik spēcīgi un dzirdēt šo misiju, redzēt to, ko Dievs dara arī misijā. Un mēs redzam, ka latvieši šodien Dievs arī izsūta ārpus Latvijas, ja? Izsūta ārpus Latvijas un mēs šodien varam redzēt tādas brīnišķīgas darbas, Dieva darbas savā dzīvē un tas ir tik brīnišķīgi. Tas ir tik brīnišķīgi redzēt Dievu darbu, redzēt Dievu spēku, redzēt Dievu varenību, redzēt Dievu godību, slavu. Tas ir tas, pēc kā es tiecos īstenībā, Inga arī, ja, māsa Inga, es katru dienu es lūdzu kungs, es gribu redzēt tavus darbus, es gribu redzēt tavus brīnumus, es gribu redzēt tavus zīmes, un tā es arī nokļuvu Pakistānā, jo es katru dienu redzēju kungs, es vajāšu negribu nodzīvot tajā rutīnā kaut kādā ikdienā, es gribu redzēt tavus darbus. Tas ir tas, ko es vēlos redzēt, jā, Dieva roku, Dievu redzēt darbībā. Es negribu redzēt Dievu tur tikai bildēs, jā, kādās ikonās, baznīcā, jā. Ja es teicu, jā, arī uz farizēm, jūs esat nārpus nobaltāt kapi, bet esat iekšpus, jums ir pilna miroņa kauliem. Tāpēc, miļie, mana tā vislielākā sirds vēlēšanās, ir, lai šodien tiešām cilvēks saredz Dievu, lai viņi redz Jēzus darbībā, un Jēzus darbībā ir ieraudzīt tad, kad mēs tiešām aktīvējam un evaņģelizējam un nesam to labo vēstu, arī cilvēki ieraud Dievu, jo Dievs mājo mūsos, Dievs mājo Ingā, Dievs mājo manī, ja Dievs mājo katrā cilvēkā, kas viņam atdod savu dzīvi Dievam, un īstenībā jau katrs mēs esam Dievu bērni, nu katrs, vai tu esi aizgājis no Dieva, Tu dzīvo grēcīgi dzīvi, tu esi Dieva bērns. Tu esi tikai nomaldījusies augs, kur ir aizklējusi projām no sava gana, no sava glābēja, no sava Dieva. Un tāpēc, mīļie, nāciet pie Kristus un šo raidījumu noslēgumā es vēlos, ja kāds no jums, kas šodien šajā rītā skatās šo raidījumu, jūs neesat pieņēmuši Jēzu Kristu par savu glābēju, par savu pestītāju, par savu Dievu, tad šodien jums ir tā iespēja. Viena lūkšana izmainīja manu dzīvi. Es atdevu savu dzīvi Jēzum Kristum, un viņš ienāca manā dzīvē un izmainīja manu dzīvi. Un es šodien par to dzirdu arī no ļoti daudziem kristiešiem. Šie lūkšana izmainīja manu dzīvi. Es lūdzu, un mana dzīve pilnībā izmainījās. Tāpēc, miļie, sakiet šajā brīdī kopā ar mani šo lūkšanu. Vienkārši tur, kur tu esi, tu var nokrist uz ceļiem. Un aizvērt savus acis un teikt, vienkārši atkārtos man, saki, debesu tēvs, es nāku pie tevis, Jēzus Kristus vārdā, piedod man manus grēkus, šķīstī mani, mazgā mani, tīri mani, Jēzu Kristu,
ienāca manā sirdī. Esi mans glābējs, esi mans pestītājs. Ar šo dienu mana dzīve pieder tev. Jēzu Kristu, es esmu tavs. Esmu tavs bērns. Es savu dzīvi es nolieku pie tavām kājām. Šinī brīdī es tev lūdzu, Jēzu Kristu, Kristītā Jēzu, piepildi mani ar svēto garu un uguni. Kristī mani, Jēzu. Un es kā evaņģēlija kalps, es šodien tev saku šinī brīdī, tas kungs saka šinī brīdī, ir kāds cilvēks, kur tu esi šinī brīdī, tu lūdz Dievu, un šajā vietā, kur tu esi par to telpu, virzās svētais gars, un viņš šinī brīdī tev pieskarās, viņš aizskar tavu sirdi, viņš aizskar tevi, tu piepildies šinī brīdī, kāds šajā brīdī tiek kristīts ar svēto garu un uguni, tu sāc runāt citās mēlēs, tu piepildies ar Dieva garu, tava dzīve izmainās, atver, es atvainojos, atver muti, un runā citās mēlēs. Tas nav nekas neparasts. Tas kungs tevi kristī ar svēto garu un uguni. Tas kungs tev kristī ar svēto garu un uguni. Tu šī brīdī piepildi. Piepildi, kungs. Piepildi, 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 piepildi. Es tev pateicos, kungs, ka tavs saitījums plūst par šo vietu debes tēvs. Mīļais, dārgais skatītāji, tava dzīve ir pilnībā izmainījusies. Tas ir jauns radījums. Viss, kas ir bijis, ir pagājis. Viss ir taps jauns. Ja tu esi tas cilvēks, ka šinī brīdī piepildījās ar svēto garu un tev īpaši dievgaru pieskāriens uzraksta man personīgi, man messengerā kā liecība, bet es sajūtu svētais gars teica, kāds šajā brīdī ļoti īpaši piedzīvo dievu tuvumu. Un tava dzīve vairs nebūs kadrāk. Tava dzīve būs pilnībā, pilnībā izmainījusies. Un tu redzēsi dievu brīnumu savā dzīvē, dievu garu vadību un svētības. Tā ka, miļie, jūs esat iesākuši jaunu dzīvi ar Jēzu Kristu. Jūsu dzīve ir pilnībā izmainījusies ar šo dienu. Ja tu atdevi savu dzīvi Jēzum Kristum, tava dzīve ir pilnībā izmainījusies. Tas ir jauns radījums. Viss, kas ir bijis, ir pagājis. Viss ir taps jauns. Es atceros, kad es kristījos, man bija kristība diena. Ja tu esi atdevi savu dzīvi Jēzum, ej uz draudzi, meklē dzīvu draudzi. Tad, kad es atdevi savu dzīvi Dievam, man Dievs teica ar man, nepeld pa straumi. Meklē draudz, kur es esmu, kur esmu darbībā. Tāpēc, miļie, meklēsim draudzi tur, kur Dievs tiešām ir darbībā, ja? Kur Dievs darbojās, kur tu redzi Dievu brīnumus un zīmes, kur tu redzi Bībeles lapas puses dzīves. Ne tikai, ka tu izlasi Bībeli, ja? Nu, lapas pusēs tikai, ja? Nu, atver Bībeli, izlasi tikai lapas puses un tu viņu neredzi realitātē. Bet te ir draudzē tur, kur Dievs ir dzīves. Un tā es arī meklēju, un es atradu draudzi. Un es vienmēr mīļēju meklēju draudzi, kur ir dzīves Dievs. Es eju un es meklēju. Ja tur Jēzus darbojās, ja viņš tur ir, tad es tur palieku. Ja? Jo es vēlos būt draudzē tur, kur ir Jēzus. Tur, kur ir Jēzus, tur būs Armands. Ja? Tur, kur ir Jēzus, tur būs Inga. Tā kā mēs ejam tur, kur ir Jēzus. Ja? Jo mums ir svarīgi būt kopā ar Jēzu. Un es negribu būt mirušo draudzē. Ja? Mirušo, ir arī tāda mirušo draudze, kur nav nekā, tu vienkārši sēdi un nav ne Dieva, nekā, ir tikai sprediķis. Un vēl kaut, bet es vēlos būt dzīvā draudzē. Tas ir tas, uz ko es šodien aicinu. Esiet dzīvā draudzē. Jā, to arī ir, jā, un es gribēju pateikt to domu, ko Dievs man pateica, ka tad, kad es kristījos, tad otrs solis, tad tu pieņēmi Kristu, un tad, kad ienāks draudzē, protams, tev būs iespēja nokristīties un slēgt darību ar to kungu, un tā ir tā jau arī tāda kā laulība savā ziņā ar to kungu, ja? Tā ir tāda laulība, tu slēdz darību ar to kungu kristībā. Un, jā, tas ir brīnišķīgs brīdis, es atceros, kad es kristījos, es ogrēju baseinā, mani kristīja tēvu dēlu svētā gara vārdā, un es piecēlos tiešām kā jauns cilvēks, un tas bija tāds neaizmirstams mirklis manā dzīvē. Un tad man viena māsa iedeva kartiņu, uz kā bija rakstīts, svētīgi tie bērni, kas divreiz dzimuši. Un mēs zinām, ka mēs esam dzimuši mātes miesās, ja, bet tad, kad mēs kristamies, es domāju, tas brīdis arī tad, kad tu pieņem Jēzu, tu piedzimsti otrreiz, tu piedzimsti no jauna, tu piedzimsti no augšienas, un kā Jēzus Nikodēmam teica, ja cilvēks nepiedzīmes no augšienas neredzētam Dievu valstību. Un tad, kad tu
Iecini Jēzus savā sirdī, tu piedzimst no augšienes, tu kļūst par jaunu radījumu Jēzu Kristu. Un es atceros vienmēr to kartiņu, kā bija rakstīts, svētīgi tie bērni, kas divreiz zimuši. Jā. Mēs esam piedzimuši no jauna, mēs esam jauni radījumi, mums ir jauna dzīve. Tā kā, jā, varbūt tāds garš tāds nobeigums, bet šim raidījumam, bet miņai nekas jau nekad nebeigsies, tas turpināsies. Rīt atkal būs jauns viesis, rītā būs Irina no rīta ar savu liecību, un viņa arī ir ļoti svaidīta māsa, tā ka tas būs ļoti, ļoti īpašs brīdis un īpašs laiks ar Dievu, un arī šodien mums bija īpašs laiks ar Dievu, jo Inga ir svaidīta māsa Kristu un šo brīnišķīgu liecību. Paldies tev, Inga, ka tu dalījies. Paldies tev, paldies par šo iespēju. Jā, tad jau palieciet mīļie Lighthouse. Esiet bagātīgi svētīti, tad jau tiksimies vakarā raidījumā evanjelizācija 9:00 pēc Latvijas laika un pēc mūsu Anglijas laika tas ir 7:00 vakarā iznāks ēterā raidījums evanjelizācija, kuras raidījuma vadītājs būs Andris Meijers. Palieciet ar mums, esiet svētīti. Uz redzēšanos, uz drīzu Es sarīdzēšanos. redzēju, tas ir.